Vairāk nekā 20 gadi no Latvijas vienauģa komponista Induļa Kalniņa radošā mūža saistīta ar Dailes teātra muzikālās daļas vadītāja krēslu. Viņš piešķīris muzikālas krāsas leģendārajiem Smiļģa iestudējumiem un ir arī šīs teātra himnas autors. Apkopojot daļu Kalniņa atstātā mantojuma un godinot neseno ilgadējā dailēnieša jubileju, tapa atmiņu stāstu pēcpusdiena. Tepni griežas un nevar padiriģēt, un es nezinu, kur tā bija izrāda, Gunnar, kur tu tā atceries. Un Ventas saka, un tagad vien izrāda un Induļu jādiriģē, viņi saka, es skatos, visi kolēģi kratās, pagriezuši mūziku, muguras, visi nevar patiedāt kratās, jo Indulis ir uzlicis gāzmas. Ievērstu uzmanību direkcijas rīcībai, un tas snuķis viņam viņš dirba. Es biju gribējis uzrakstīt par viņu tādu žurnālam rakstu. Un tad, kad es sapratu, ka es ļoti daudz ko nezinu, it kā no tuvākā cilvēka, kas man te ir bijis, ja? Nu, tad es salasīju gan iespējamos pieejamos materiālus, fotogrāfijas, pa vēstures grāmatām rakājoties, un tā tapa četras nodaļas grāmatā mani laika meti. Lai lore izšķir laimīju un godu. Induļis Kalniņš ir patiesībā viens nepelnīti piemirsts meistars. Nu labi, mēs zinām viņu Silavas valsi. Bet ja mēs tagad iedomājamies tā Silavas valša noskaņu un melodiju, tas ir tāds vieglums, ar kuru viņš ir uzzīmējis un atstājis mums mantojumā 50. 60. Gadu Rīgas ainavu. Silavas valsis laikam mūsu dzīvē ir skanējis jau no jaunības līdz šai dienai. Un tiešām mēs esam arī dziedājušas un dziedājušas. Es domāju, ka viņš ir izcils melodiķis un būtībā viņam ir ļoti, ļoti svaigas tās melodijas. Viņas nav tādas štampainas. Man patika, ka parādījās tās no kādas ģimenes viņš nācis un tās detaļas. Un ka vispār kaut kas par viņu tiek runāts un stāstīts, jo ja grib par viņu kaut ko uzzināt, tad nekur nekā nav. Dailes teātra pašreizējais muzikālās daļas vadītājs solis teātra simgadi datorizēt vairākas Induļa Kalniņa dziesmas un pauž cerību, ka muzikālā atmiņu pēcpusdiena būs ne tikai notraususi putekļus no komponista devuma, bet varētu kalpot par impulsu arī šīs mūzikas apkopošanai albumā. Zāne Brikmane, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.